Re, viss ēters ir te! Bet lai pasaulē aizvien atgādinātu par Krievijas armijas svērībām Ukrainā, Lielbritānijas galvaspilsētā pie Krievijas vēstniecības noritēja protesta akcija. Londonas iedzīvotāji pie vēstniecības sanesa dažādas sadzīves lietas, drēbes, apavi, pannas, pat televizors un veļas mašīna. Tas viss garām gājējiem un arī Krievijas vēstniecības darbiniekiem atgādina par Krievijas armijas marodierismu Ukrainā. Un pie vēstniecības bija arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Protesti pie Krievijas vēstniecības Londonā notiek regulāri, tādēļ ieeja norobežot ar sētu, ko apsargā policija. Cilvēki var pulcēties tikai ielas pretējā pusē. Turpat var atstāt dažādas sadzīves lietas, kas simbolizē Krievu armijas salaupīto Ukrainā. Ielas vidū vairāki ukraiņi ar sasietām rokām guļ uz zemes, atgādinot par noslakavotajiem mierīgajiem iedzīvotājiem. Mēs esam šeit ieradušies gulēt uz asfalta, jo gribam, lai pasauli redz un mēģina iedomāties kaut nedaudz, kādas ir sajūtas parastam cilvēkam, kad uzbruk, esot pilnīgi neaizsargātam. Cilvēki sanesuši visdažādākās mantas, apavus, apģērbus, sadzīves tehniku, pat televizoru un ledus skapi. Daudz ieradušies ar Ukrainas karogiem un plakātiem. Atbalsta demonstrācijai pauž arī garām braucēji. Kas ir ļoti svarīgi, Londonā dzīvo daudz krievu. Viņi izbauda visus labumus, kādi pieejami dzīvojot demokrātiskā valstī, taču tajā pašā laikā viņi atbalsta Putina režīmu. Mēs gribam padarīt viņu dzīves mazāk komfortabos katru reizi, kad viņi atnāks uz vēstniecību kārtot savus dokumentus. Viņiem nāksies skatīties uz mūsu instalāciju, kas atgādinās par viņu valsts pastrādātajām šausmām. Demonstrācijā piedalās ne tikai ukraiņi. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.